Un ko jūs šodien turisma izstādē darat? Jūs stāstat par sevi, vai jūs esat nākuši citus izzināt? Tātad mēs esam no Zinātnes centra Zino. Šeit ir pāris eksponāti, kas ir atbraukuši no Cēsī, lai parādītu, kā dabas zinības darbojas dzīvē. Šeit ir naglu krēsls, uz kura cilvēki var apsēsties un pārbaudīt, ka nav nemaz tik sāpīgi sēdēt uz naglām, jo šeit naglu ir daudz un svars sadalās uz visas šīs naglu virsmas, līdz ar to ir diezgan pat patīkami sēdēt. Un šeit ir objekts, uz kuru var pārbaudīt statisko elektrību. Var redzēt, kā paberzējot virsmu, šīs polistirola bumbiņas lēkā un pielīp caurspīdīgajai virsmai. Kā Zino piedāvā vairāk kā 60 dažādus eksponātus, kur var iepazīt dabas zinības pasauli mums apkārt, sākot no 1 gada līdz 101 gadam. Daudmals Jānis, un, teiksim tā, es esmu draunieks, šeit blakus ir podu māksliniece, un visu to kopumu var sastapt medus istabā. Bet vasarā, tad, kad ir drusku siltāks laiks, kā šodien mēs varam braukt ciemos, sunīšu skatīšus esat glaudījuši? Esat vai ne taču? Nu, lūk, pie mums var noglaudīt arī bites, var izprast višu dzīvi. Varam sveces liet, varam podus gatavot, bet mēs varam vienkārši doties Vecrīgā, Vecrīgas sirdī pie aiz Pētera baznīcas, kur ir savādāka drusku pasauli, kā varbūt ierasta veikalā. Tāpēc arī medus istabai savs saimniecis, tā kā visu šo produktu jūs varat būt tur. Līgatnes takas ir tā zona, kas ir ap Līgatnes papīrfabrikas vēsturisko ciematu un kurā darbojās Līgatnes turismu uzņēmēji. Līgatnes takās ietilpst gan šis papīrfabrikas vēsturiskais unikālais koku apbūves ciemats, gan vienkoču parks, gan koku karošu darbnīca, padomju slepenais bunkurs un daudzi citi objekti. Ir viens no eksponātiem Sudra muzejs. Zīmās Sudra muzejs Limbažos atrodās nesen dibināts. Ir dzirdēts Mēsnieks Oļegs Sauzers, ļoti slavens ir. Tas ir viens no viņa darbiem aplūkojamies. Saucās Tautas mugurkauls. Kāds no darbiem nes kaut kādu ideju filozofisku. Piemēram, šis ir veltījums karā ar izsūtītajiem un represētajiem. Bija tuvāk pavēro. Tad tukšezeri tie mūsu senči, kas krituši pa mums ir labs un zīles, tie ir mūsu bērni, kas turpinās mūsu dzimtu un augsts ozdos simboliski, ne tikai Latvijā, bet kā arī vispār tas tāds stingrs, nelokāms, ilgmūžīgs koks kā simbols. Mēs esam sanatorijas Sintārni Beri, atrodamies Ķemeros, jūras krastā. Mūsu profils ir sirds asinsvadu slimības un arī kaulu un locitālu slimību profilakse. Mums ir daudz dažādu programmu. Galvenā programma ir iekļaujama gan ēdināšana, gan arī dzīvošana numura un daudz procedūru, gan duņu aplikācijas, gan arī serūdeņražu vannas. Mums arī viena no jauniem programmām figuras korekcija, kur ir iekļaujama 6 dienas. Tur ir arī hipokalorijas diēta, kur ir 6 ēdienreizes. Šis stends viesnīcai Astorīga. Tā ir jauna 4 zvaigžņu viesnīca. Atrodas Vecrīgas sirdī, Mērovica ielā 12. Cenas ir atkarīgs no noslogojuma, sezonas un nesezonas cenas. Viesnīca Astorīga pieder pie ķēdes Astor. Mūsu viesnīcā ir jauns restorāns, nesen atvērts.
kā jūs redzat. Mūsu viesnīca atšķirās no citām viesnīcām ar to, ka mums ir komfortos divvietīgas džakūzī. Mēs esam Abals vīndarītava, mūsu saknes ir pie Sabils, ražotne ir pie Tukuma. Gatavojam dzērienus, vīnus un stipros dzērienus no dažādiem Latvijas augļiem un nogām. Esam sidra ražotāji, ražojam no upenēm, no aronijām, rabarberiem. Tātad vairākas dzērienus, fokusējamies uz restorānu klientiem lielā mērā un ar mērķi radīt kaut kādu īpašas garšas no Latvijas augļiem un nogām. Латвийского туриста Узбекистан может привлечь очень многим. Во-первых, наверное, это гостеприимство, добродушие нашего народа, которое зиждется на очень глубокой истории. По этим путям проходили Александр Великий, Македонский. Сюда приходили арабы, сюда пришли монголы. Но ни одна из этих, так сказать, завоевательных войн не разрушила, да, а наоборот укрепила, да, национальное самосознание. И, так сказать, на обломках истории все равно возрождался народ. Пожалуйста, эти маршруты по этой карте, да, Великого Шелкового пути, мы охватываем часть ее, узбекскую часть, но мы не ограничиваемся им, поскольку мы имеем свои, так сказать, коллег, да, которые встретят добродушно также в других наших, так сказать, соседних республиках. Ootame kõiki külastama Eesti spaatsid. Meil on erinevad huvitavad võimalused, igaüks leiab midagi omale. Kas te tulete lastega või te tulete oma tervist parandama või tulete lihtsalt puhkama ja lõõgastama. Tere tulemast! Mūsu autobusi tā kā aprikoti ar planšetdatoriem. Te ceļojuma laikā jūs varat paklausīties mūziku, apskatīties filmus, iet internetā. Jūs varat izvēlēties jebkuru valodu, tad pieejamas angļu, krievu, latviešu, igauņu, lietuviešu, vācu un poļu valodās. Tad arī ir mazgājamas līdzeklis, lai izmazgātu rūkas, vistas salvētas, vistas ir mums iekš spogulīt. Te mums ir pieejama gan tēja, gan kafija, balta, melna kafija, espresso, kapučīno, tad karsta šokolāde, tad ceļa laika jūs droši varat to visu baudīt. Mēs pārstāvam kemperu nomu un tirdzniecību, Sianote. Mēs esam Vācijas lielāko ražotāju oficiālie dīleri, un jūs varat jauki ceļot ar mūsu kemperiem, jeb iegādāties tādu. Pērkot šo kemperu no mums lietot, jūs varat iegādāties sākot no 20 000 eiro un jaunu sākot no 45 000 eiro. Normāli iegādājoties jaunu kemperi, jūs apsēžaties kopā ar mūsu speciālistu un komplektējat paši. Это
новинка – это динозавр-парк. Он находится в Литве, рядом с Клайпедой. И в парке находится 37 динозавров. Мы их восстановили настоящей высоты и длины, какие они были много миллионов лет назад. А здесь на выставке привезли 2 питомцев своих. В parke yra 37 dinozaurai, visus atkūrėme tokius, kokie jie buvo daugelį milijonų metų atgal. Ir jie pats didžiausias mūsų dinozauras yra 12 metrų aukščio ir 20 metrų ilgio. Добрый день! Мы вас приглашаем в удивительную страну Таиланд. Посмотреть водопады, море, песчаные пляжи, горы, прекрасные замки. Вкратце расскажу о нашей компании. Мы один из крупных операторов в Таиланде. У нас очень большая компания. Работает больше 500 сотрудников. Офисы в каждом курортном месте Таиланда. Мы предлагаем большой парк собственного транспорта, собственные гостиницы. Наша компания Discovery Holidays, крупнейший оператор Таиланда. Добро пожаловать в нашу замечательную страну. Будем всем рады.